Eju pils, skatos salavetes stāv, saka ho, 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 noskaiti pantiņu, dabūsi mantiņu. Es saku ho, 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 nē, tu noskaiti pantiņu un dabūsi mantiņu. Pēterītim garšo dzira, sagaidīt nevar, kad pie tās tiks. Kamēr viņa dzīve mira, parubījies guļviņš pliks. Lohs esi? Neko stulbāk neesmu dzirdējis. Še, tava dāvana. Kas tur ir? Paņem maisu, aizgāju pie Jāņa un saku, ev, Jāni, man tev ir dāvana. Nu? Ziemassvētka ir pārmaiņu laiks. Un man liekas, ka tavā dzīvē ir kaut kas jāmaina. Lūdzu. Paldies, Pēteri, tu esi īsts draugs. Vēlāk paskatos pa logu Jānis pliks parubījies guļzālē. Cik laba sajūta palīdzēt kādam izmainīt dzīvi. Pa, viss sniegs jau nokus, ja? Paspēj nokus, ja? Kur viss sniegs palika?